lielāku par 24 reizēm, tā kā, nu, paši iedomājieties. De Gabriele vārti! 1-1 un atkal kā Bērniens ir vadībā. Divu spēļu summā Jurgens De Gabriele tālajā stūrī. Tā būs viņš arī dzelto kartīti, bet tas viņu īpaši neinteresē. Tā viņam būs pirmā Eirokausa, bet svarīgāk tas, ka Kai Bērniens atkal ir vadībā. Un Rīgai pusstunda laika, lai vadību atgūtu šajā mačā un izrautu pagarinājumu. Tālajā apakšējā stūrī Berkičam nekādu variantu šajā epizodē, bet tiešām ļoti nepatīkam tas, kā Rīga atbildēja, kā Rīga reaģēja pēc nokļūšanas. Vadībā šajā spēlē pēc vārtu gūšanas savu darbu viņu šķietam izdarīja un izslēdzās un par to tika sodīt. Labi, ka tas notiek tik ātri, tikai 60. Minūtē. Laika vēl ir daudz. Kamilo Saista tika galā ar De Gabrieli Malcilas uzbrucēju, kuram Eirokausos tie ir 4. Vārti šajā sezonā. Divus viņš iestaprat Polgori un Mājas spēlē, vienus arī.